Šeit viņa, prezidenta pilssaimnieks, pagaidām vēl gitanas nav sēda. Bet pavisam drīz Lietuvas sabiedrībai būs iespēja izteikt savu vērtējumu un viedokli vai uzticēt viņam arī nākamos 5 prezidentūras gadus. To, ka Lietuvā tuvojas valsts prezidenta vēlēšanas, nezinātājs pat nepateiktu. Ielas bez skaļiem plakātiem, arī medijos aktivitātes zema, tiesa drīz vien sabiedriskajos medijos gaidāmas pirmās debatas. Vēlēšanu pirmā kārta būs svētdien 12. Maijā un otrā, ja būs nepieciešams, 2 nedēļas vēlāk. Uz Lietuvas prezidenta krēslu pat laban cer 8 kandidāti, bet vadošie ir 3. Pašreizējais prezidents un iepriekšējā karjerā arī ekonomists un baņķieris Gitans Nausēda, kurš bez lieliem satricinājumiem būs pavadījis 5 valdīšanas gadus, pašreizējā premjerministre Ingrīda Šimonīte, kura līdzīgi kā Nausēda ir bijusi saistīta ar ekonomiku un bankām, kā arī 3 gadus bija Lietuvas finanšu ministre, Starptautisko Eiropas tiesību jurists Mikola Romera universitātes profesors Ignis Vēgelē. Saskaņā ar aptauju datiem pat laban vislielākais sabiedrības atbalsts ir Nausēdam, bet par sīvāko viņu konkurentu uzskata profesoru Ignu Vēgeli, kurš apsteidz pat premjerministri Ingrīdu Šimonīti. Un kā intervijā Pasaules panorāmai saka lietuviešu eksperts, jau tagad ir skaidrs, ka prezidenta vēlēšanām būs 2 kārtas. Tikai jautājums, kurš no šiem 2 sacentīsies ar Nausēdu? Mr. Vēgelē, campaigning on... Vēgels kungs pat labam savu kampaņu valstu tajā, ka viņš ir jauns politikā un pārstāv cilvēkus. Viņš kritizē elites. Pazīstams viņš kļuva Covid laikā, kad kritizēja mūsu valdības rīcību un ieviestos ierobežojumus. Manuprāt, viņš varētu patikt tiem vēlētājiem, kuri neusticas mūsu politiķiem un politiskajām institūcijām kopumā. Bet ar viņu vēlētājiem problēma ir tāda, ka viņi var nesaņemties atnāk nobalsot. Savukārt, Ingrīdas Šimonītes vēlētāji ir tie, kuri parasti balso ar konservatīvajiem spēkiem, un viņi ir disciplinēti un nāk un piedalās neatkarīgi, piemēram, no laikapstākļiem. Saskaņā ar jaunākajiem aptaujdātiem Nausēdas ievēlēšanu uz otro termiņu atbalsta aptuveni 30% vēlētāju, kamēr viņa tuvākos sāncenšus, Vēgelē un Šimonīti, ap 13 un 12%. Eksperti liež, ka vēlētājiem Nausēda šķiet drošāks kandidāts tāpēc, ka viņam ir pieredze ekonomikas jautājumos par spīti tam, ka Lietuvas prezidentam šajā jomā nav lielas teikšanas. Nas prezidents Nu, mums prezidents kopumā nespēlē lielu lomu. Un pašreizējais prezidents pilnībā tiek galā ar saviem pienākumiem. Domāju, ka viņu atbalsta lielākā daļa cilvēku. Nausēda nav slikts prezidents. Un es domāju, ka šajās vēlēšanās balsošu par viņu. Kāpēc labs? Viņš ir ļoti mierīgs politiķis, un es domāju, ka tas viņam ir liels plus. Nākamajiem 5 gadiem es gribētu prezidentu, kurš ir demokrātisks, par kuru nav jākaunās, īpaši šajā politiskajā situācijā. Tas patiešām, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Vai tas būtu jau esošais, vai vēlaties citu kandidātu? Es domāju par citu kandidātu, taču tā arī nebūtu traģēdija, Nausēda tiktu pārvēlēts. Jāteic, ka Nausēdas reitingam līdz šim nav traucējis arī Lietuvas parlamenta komisijas izmeklējums, kurā secināts, ka valsts drošības departamenta vadītājs palīdzējis Nausēdam iepriekšējā vēlēšanu kampaņā savākt izlūku datus par viņa tuvāko darbinieku loku. Kā arī pēc neveiklā mēģinājuma audzēt atbalstītāju loku sociālajos tīklos, solot vēlētājus uzaicināt pie sevis uz kafiju, lai parunātu par grāmatām, basketbolu un Lietuvas nākotni. Lai nu kā, bet šīs būs vēlēšanas, kurās izraudzīsies prezidentu Lietuvai svarīgā brīdī, saka Vilpis Šausks. According to Lithuanian constitution, our president has... Saskaņā ar Lietuvas konstitūciju mūsu prezidentam ir vislielākā vara ārlietās, drošības un aizsardzības jomā. Tā kā mēs dzīvojam ģeopolitiskās krīzes laikā, ar Krievijas sākto karu pret Ukrainu un konfrontāciju pret Rietumiem kopumā, manuprāt, šis patiešām pat laban ir svarīgākais jautājums.
one of the major issues of the current time, I think. Prezidentam būs izšķirīgi svarīga loma arī apvienojot sabiedrību un noturot tās atbalstu gan Ukrainai, gan Lietuvas pašas lēmumam palielināt maksājumus savā aizsardzības budžetā, tā lai tas netraucētu vajadzībām sociālajā aizsardzībā, saka eksperti. Tāpēc ir svarīgi, lai prezidents spētu sastrādāties ar nākamo valdību, jo oktobrī būs arī Lietuvas Seima vēlēšanas.